Labrīt, labrīt, mīļie skatītāji! Būsim pārziemojuši arī pavasari un esam jau maijā. Laikā, kad mums visiem jādodas pēc iespējas tuvāk dabai, saulei un vasarai. Bet vispirms noteikti aicinām noskatīties ķepa uz sirds! Šodien raidījumā skatieties. Līdz ar pavasari mostas arī čūskas. Ko darīt, kā rīkoties, ja jūsu sunim iekož odze? Savvaļas kumeļu pūpolu dzīve Lielupes palienu pļavās nedaudz garlaiko. Jau vairākas reizes viņš ir mēģinājis aizbēgt uz pilsētu. Arī sunim ir jābauda dzīve, nevis jājūtas kā armijā. Rakstniece Nora Ikstena un viņas vīrs Levants Beridze savu Frīdu uz suņu skolu nevedīs. Simtiem kaķu jūtas viņai pateicīgi. Anastasija meklē jaunas saimniekus un būvē mājas ielu kaķiem. Jelgavā Lielupes palienes pļavas jau 10. Gadu par savu mājvietu sauc Savvaļas zirgi, kas šeit atceļojuši no Nīderlandes. Par viņiem rūpējas Einārs Nordmanis. Viņš ne tikai vada ekskursijas pa palienes pļavu takām, bet arī atklāja, ka ikdienas saskarsmē ar zirgiem gadās arī amizanti gadījumi. Sākotnēji zirgi netālu no Rastrellī projektētās Kurzemes hercogu rezidences tika atvesti praktisku apsvērumu dēļ. Viņš šeit strādā par zāles pļāvējiem, vārdas tiešākajā nozīmē par vēdera tiesu. Jo pamat ideja ir tāda, ka tas ir vieta, kur mēs atrodamies, ir dabas liegums Lielupes palienes pļāvas. Un lai pļāvas uzturētu kārtībā, tātad tas ir vai nu jāpļauj vai jādogana, dabiski jādogana. Un šādu te projektu jau gadus 20-30 veic Nīderlandes fonds sadarbībā Latvijas dabas aizsardzības organizācijām. Šobrīd Savvaļas zirgus iemīļojuši ne tikai paši jelgavnieki, bet arī citi Latvijas iedzīvotāji, kuri labprāt dodas ekskursijās zirgus aplūkot savām acīm. Lai gan ganāmpulkam var pieiet klāt visai tuvu, glaudīt un aiztikt zirgus ar rokām ir aizliegts drošības apsvērumu dēļ. Tie ir bērni vesels bars, nu zirgi tomēr arī mazliet satraucās. Un var kādam tīri netīšām uzkāpt uz kājas, var sāpīgi iekost pirkstā. Tīri ziņkārības pēc, jo viņš vispirms pasauli ierauga, izdzird, tad apošņot un mēģina pagaršot. Arī barot dzīvniekus nevajadzētu, jo zirgs var pierast pie cilvēka. Tādējādi tā izdzīvošanas spēja Savvaļā var tikt apdraudēta. Nekādā gadījumā nebarot no rokas, jo viņi ļoti ātri pierod pie tā, ka viņas lutina un kļūst ļoti uzbācīgi. Tas var būt biedējoši. Tad vienā brīdī viņi vienkārši stāv pie sērpes un gaida, ka viņiem kaut ko nesīs. Un nevis barojas un gatavojas ziemai, un tas ir pat bīstami. Pavasara un rudens mēneši ir tie, kad zirgus visbiežāk brauc apskatīt skolēnu grupas no visas Latvijas. Tad Eināram nereti nākas atbildēt uz visai amizantiem jautājumiem. Tad, kad zirgs tiksim, grebo zāli vai viņš muti kustina pulksteņrādītāju virzienā vai pret, tie ir pamatās kodēki, kuri kaut ko tādu ir spējīgi izdomāt. Pašreiz ganāmpulkā ir ap 70 zirgu, taču tikai dažiem no tiem ir doti vārdi. Dodu vārdus tādiem tiešām līderiem, un kuri ļoti atšķirās. Vienmēr Maskars ļoti patīk. Tagad viņš ir tāds mazliet noplucis pēc ziemas. Arī jau sācis kauties un tāds mēren apdauzīts. Bet, kad viņš ir vasaras kažokā, tad viņš tiešām mirdz. Arī kumeļu vārdā pūpols var uzskatīt par personību, jo nevienu reizi vien viņš aizgājis no ganāmpulka, lai paklaiņotu pa pilsētas ielām. Šitāds zirgs brīvdomātājs. Viņš tā kā konsultants, viņš ir bijis ārzemēs, viņš ir staigājis pa pilsētu. Viņš laikam arī tiem citiem pastāst, ka tur īpaši darīt nav ko, ka tur ir bīstami, ka tur policija klūp virsū, draud ar roku dzelžiem. Un vairāk viņi arī uz pilsētu neiet. Rūpēties par zirgiem ir Eināras sirdsdarbs, un šī gada 29. augustā apritēs tieši 10 gadi, kopš zirgi pirmo reizi atvest uz palienes pļavām.
pavasara laiks, kad redz, ka ziema jau ir pavadīta, ka vairāk vai mazāk veiksmīgi. Zirgi sāk jau atkopties, ka sāk dzimt jaunie kubeļi. Vēl nedēļas divas un kubeļi būs arvien vairāk. Un tad zirgiem pamazām iesnost šīs te ziemas kažokas, tad viņi kļūst tādi skaisti spīdīgi. Un viņiem sāksies īstās ērzeļu pavasara cīņas. Un tas laiks ir skaistākais. Tas ir tāds īstais gandarījums. Rude ir 5 gadus veca, aktīva suņu meitene, kura būs ne tikai lielisks ģimenes draugs un kompanions, bet arī teicams mājas sargs. Rude ir ļoti mīļa un draudzīga rakstura, tāpēc viņu var ņemt arī cilvēki, kuru ģimenē aug bērni. Kucīte nepārāk labi satiek ar saviem sugas brāļiem, tāpēc viņu būtu ieteicams ņemt cilvēkiem, kuriem vēl nav sava mājas mīluļa, ideāli piemērota dzīvē privātmājā. Ir pavasaris, kad kopā ar saviem četrkājainajiem draugiem dodamies pie dabas. Lai gan mežs ir viena no iecienītākajām vietām, kur var gan izskrieties ar savu suni, gan vienkārši baudīt pikniku, tajā mītošie rāpuļi un kukaiņi var būt apdraudējums jūsu mīluļu veselībai un pat dzīvībai. Kad zeme sasilst, no ziemas miega mostas ne tikai zīdītāji, bet arī čūskas. Latvijā dabā ir sastopama tikai viena indīga čūska – odze. Viņa ļoti mīl siltumu, tāpēc odzes visbiežāk var sastapt tikai saulainās un sausās vietās. Ja ejot mežā negrib sastapt nevienu čūsku, tad, protams, ka būtu vēlams iet tā kā lamzakam, tādiem smāgiem, soļiem, reizēm uzkāpt uz zāra kāda, lai nobrīkšķi un arī kājas necelt augstu un tā vilkt pa zemi, un kādreiz arī stingrāk varbūt pie zemes piesis to kāju. Čūskas neko nedzird. Bet viņas ļoti labi sajūt vibrācijas. Tātad visas vibrācijas, kuras jūs darat uz zemes, to viņas sajūt ar visu savu ķermeni. Noteikti jāatceras arī par piemērotu apģērbu. Pašiem jāuzvelk zābaciņi, kuri būtu augstāki pa potītēm. Jo parasti odze vislielāko, nu, teiksim, šo te košanas biežums ir apmēram potīšu augstumā. Arī kārtīgi džinsi noderēs, jo jebkurš tāds biezs audums tomēr noslauka potenciālo indi, kas varētu būt uz tās odzes zobiem. Tomēr, ja dodoties pastaigā ar savu mīluli sastopat odzi, suni vajadzētu paņemt ciešā saitē. Gadījumā, ja čūska aizsargājoties nolemj uzbrukt. Tādā gadījumā, ja tā čūska saprot, ka nu ir cauri, ka viņa nekur nekādā veidā nevar noslēpties un aizbēgt, tad viņa var mēģināt aizstāvēties. Bet tā, protams, pārsvarā gadījumu ir tā, ka viņa vienkārši vai nu izliksies par nēsošu, sēdēs, gaidīs, varbūt, ka tiešām aizies garām, vai nu arī laidīsies lapās un mēģinās noslēpties kaut kur kādā spraugā. Nereti sastopot odzi, viss notiek tik ātri, ka saimnieks var pat nepamanīt, ka viņa mīlulis ir ticis sakosts. Tomēr, ja tas ir noticis, sunim ar laiku parādīsies šādi simptomi. Viņš sāk siekaloties, viņš sāk trīcēt, elsot, nu paliek kaut kāds pilnīgi nevar paiet, tad ir skaidrs, ka ir noticis kaut kas. Un ja nav acīm redzamu traumu un nav absolūti nekāda loģiska izskaidrojuma, tad arī var pieņemt, ka ir noticis čūskas dzēliens. Ja pēc pastaigas mežā pamanāt savam sunim kādu no šiem simptomiem, tas nekavējoties jānogādā veterinārajā klīnikā. Saimnieks pats tajā situācijā nevar palīdzēt pilnīgi absolūti neko, kā tikai ķert suni un maksimāli ātri nezaudējot laiku doties pie ārsta. Rīgā situācija ir ārkārtā vienkārša, jo ir 3 diennakts klīnikas. Nevajag zvanīt, prasīt padomus, zaudēt laiku uz telefona. Ja sunim tiešām ir slikti, brauciet! Ja suni nekādi nav iespējams nogādāt veterinārijā klīnikā, veterinārā ārste neiesaka nodarboties ar pašdarbību, bet gan vienkārši dod dzert sunim daudz šķidruma. Es neieteiktu nevienam atsūkt indi,
no brūces, tā kā to filmās rāda, un neieteiktu likt žņaugus uz kaut kādām ekstremitātēm, lai to indes izplatību apturētu, jo nu, tas nav nopietni. Indes iedarbība ir atkarīga arī no suņa masas. Jo lielāks suns, jo mazāk ietekmi uz suņa veselību tā atstās. Ja ir virs 30 kg, tad tomēr tam sunim tā masa ir tik liela, ka tā inde viņam nevar nodarīt ļoti liels postījums. Bet ja ir līdz 30 kg, tad tas ir ļoti, ļoti bīstami. Doties dabā vajag un ar prieku, bet būsim sagatavoti un uzmanīgi. Palkāns ir suņu kungs spēka gados. Viņa iepriekšējais saimnieks ir smagi slims, tāpēc vairs nevar par savu mīluli parūpēties. Var redzēt, ka suns skumst pēc saimnieka un patvērsmē viņam ir grūti iedzīvoties. Gādīgi un saprotoši jaunie saimnieki noteikti iekaros Palkana sirdi. Palkans visu dzīvi dzīvojas dzīvoklī, tādēļ pratīs pielāgoties arī šaurākiem sadzīves apstākļiem. Raidījuma turpinājumā skatieties. Rakstniece Nora Ikstena un viņas vīrs gruzīnu rakstnieks Levans Beridze ar suņu meiteni Frīdu sarunājas 5 valodās. Ķepu video konkurss turpinās! Sezonas beigās noskaidrosim, kurš iegūs galveno balvu – moderno televizoru. Lai jūsu iesūtītie video televizoru ekrānā izskatītos vēl labāk, aicinām jūsu mobīlos tālruņus filmējot turēt šādi, nevis šādi. Vertikāli turot un filmējot, video izskatās šādi, bet horizontāli šādi, un kvalitāte ir vispiemērotākā. Un tagad apskatīsimies dažus piemērus, kā izskatās, ja video tiek filmēti vertikāli. Cīņas par vietu uz krēslu notiek ne tikai saimā. Daži ir gatavi cīnīties pat par vietu uz parastas taburetes. Ja gadījumā Latvijas futbola izlasē vajag ne tikai jaunu treneri, bet arī jaunu bumbu padevēju, mums ir izcils kandidāts. Nu, ziniet, arī labākie draugi dažreiz mēdz sastrīdēties. Šoreiz noteikti par labāko guļvietu. Un tagad pāris vēsas atmiņas no ziemas. Ir daži, kuriem ziema noteikti pietrūks, jo tagad pa Mauriņu šitā paslidināties galīgi nevar. Ziema vai vasara bobslejistiem treniņi notiek katru dienu. Un tagad paskatīsimies horizontālos video aplausi viņiem. Ja kādreiz tev apnīk savs darbs, met visu pie malas un ej atpūsties. Tieši tāpat kā to tikko izdarīja mūsu stāsta varonis Zirgs. Labi, ņem tas smukiņa. Op! Op! Op!
Kārtīgs suns ēd arī pēc 6, pēc 8 un vēl pēc 10. Bet kafeju nē, drīz jau jāiet gulēt. Nē. Ķeriet brīdi, filmējiet un sūtiet smieklīgos video mums. Sezonas beigās noskaidrosim, kurš iegūs galveno balvu – moderno televizoru. Fridiko, Naču! Labdien! Šūsā! Nebaidies, ķepu sirds! Rakstniece Nora Ikstena jau pusotru gadu ir saimniece suņu meitenei Frīdai, bet viņas vīrs, gruzīna rakstnieks Levants Beridze, suņu meitenei Fridiko. Taču, kā nojaušat, runa ir par vienu suni, par kuru abi saimnieki ir pārliecināti. Ana bilingvaļnē sabaka. Viņa ir piecvalodisks suns, jo ar viņu tiek runāts latviešu valodā, gruzīnu valodā, krievu valodā. Un tā kā Levanam otra dzimtā valoda ir vācu valoda, tad kādreiz kaut kas vāciski tiek uzsaukts. Es, piemēram, ja es gatavojos saviem visiem Anglijas braucieniem, man sajūk, es nezinu, man liekas, viņa piecas valodas jau zina. Mājas pagalmā zem akmens guļ Noras un Levana uzticamais draugs Pipars, kurš uz citiem medību laukiem devās 16 gadu vecumā. Bez suņa abi spējuši iztikt nedaudz vairāk par gadu. Frīda, jeb Fridiko, nāk no kādas ļoti stabilas suņu jaukteņu ģimenes, kuriem šoreiz piedzimušas trīs suņu meitenes. Īsto ieraudzīs Levans. Почему она назвала Фридой? Она виска, просто выскочила это из неё это имя Фрида. И именно так я просто увидел эту. Она увидела другую, там белую такую. А я сказал, что не это, вот это. Saimnieks, kurš tur bija Getliņos, viņš teica, ka pavēlts suni nedošot. Mēs teicām, protams, un tā arī nav laba zīme, un paprasījums 10 eiro. Tā kā mēs smējamies, ka mums ir 10 eiro suns no Getliņiem, bet ļoti, ļoti skaists. Un tad, kad Levants iet staigāt ar viņu pa dambi, tad visi prasa, kas tā par sugu, kas tā par sugu. Un tad vienreiz viņš jau vairs neizturēja, viņš pateica, ka tas ir Monreāls Šepards. Es iedomājos, ka cilvēki googlē mājā. Pahoži, da? Na Monreāls Šepards. Neeksistējošās, bet skaistās šķirnes suns sākumā bijis nedaudz greizsirdīgs uz savas saimnieces darbu. Kad Nora sēdusies pie datora, Frīda demonstratīvi skaļi nopūtusies, jo bija skaidrs, ka neviens ar viņu kādu brīdi nerotaļāsies. Visu Noras un Levana ārpus darba ikdienas ritmu Frīda ir pakārtojusi sev. Es vienkārši nevaru iedomāties, kas būtu, ja man būtu manos 48 gados vēlais bērns. Pilnīgi man ir citādāk attieksme. Es vispār neatceros, kā Pipars bija kucēns, ko viņš darīja, ko viņš grauz. Viņš kaut kādu kilogramu cukuru apēd, kaut kur norāv no galda. Bet attiecībā pret Frīdu visam ir jābūt tā, ka tam ir jo viņai ir arī tā. Tas tā siksniņa ar uzrakstu Frīda. Nu, vecuma marazms. Bet es to nejūtu, jo tad, kad Levants aizbrauc, piemēram, uz Gruziju, mēs ar Frīdu esam divi tā. Es kādreiz pat pieķeru sev pie domas, es no rīta pieceļos, es staigāju pa māju. Susiko, tutusīti, furtiko, papapapa, tutusīti. Visādas, es izdomāju, visādas kaut kādas, un viņi uz manīm tā skatās. Frīda kādreiz noteikti parādīsies kā tēls kādā no abu rakstnieku darbiem. Iespējams, kādas dāmas izskatā, kura noteikti nespētu būt biroja darbiniece ar darba laiku no 9 līdz 5. Ničiem, ana izbalonē, absolūtno ničiem. Možda būt sidzēla sadu, čitāla tam, vipivāla nemnožka, kurīla. Naslaždāles ļūv žīzņu. Mans Frīdas cilvēks būtu tāds, kurš savukārt atšķirībā no... Nastējašie hedonistu. Jā, atšķirībā no Levana tā hedonista, atkal tāds, kurš nemitīgi kaut ko darītu apkārtnē, pa dārzu, pa virtuvi, rīkot Facebook revolūcijas un tam līdzīgi. Frīda, kura saprot 5 valodas, suņu skolā ir bijusi tieši vienu reizi. Levants spēja pieņemt, ka cilvēkiem var būt dažādas iegribas un dīvainības, taču pēc pusstundas sapratis, ka tur notiekošais nav domāts viņa sunim. Ja nezināju, pačemu nāda sabāki naučīt kakīta vieši, paslāt za sigaretam, da? Sam paidzuš za sigaretam.
просто, ну иди сюда, покушай, или что, и все, хватит. А там как солдаты. Es nevaru iedomāties, piemēram, tur viņu vadāt pa kaut kādām izstādēm un trenēt un kaut ko tur viņai uzspiest. Jā, te ir viņas teritorija, te ir viņas mājas un tāpat viņi iet staigāt ar Levanu un tad, kad viņi komunicē ar citiem suņiem, tas viņai ir interesanti, bet īstenībā es domāju, ka viņi vislabāk jūtās šeit. Ja viņai ir pietiekoši liela teritorija, kur izskrēdīties, viņai ir savas attiecības ar putniem, savas ar ēzi, savas ar miskastas mašīnu un ar pastnieku, ko viņi, protams, neieredz kā daudz suņi, ja? Labrīt, es esmu Nora Ikstena. Es esmu Levans Perica. Šī ir Frīda. Un mēs skatāmies redzējumu ķepa uz sirds. Kāpēc iegādāties kaķēnu, ja iespējams sniegt mājas kādam uz ielas nonākušajiem pūkainim? Tā uzskata kaķu glābēja Anastasija Jahova, kura ne tikai raksta blogu par tēmām, kas skar kaķus un palīdz būvēt mājiņas ielu kaķiem, bet arī rūpējas par trim no ielas izglābtiem mīluļiem. Vēlme palīdzēt nelaimē nonākušajiem dzīvniekiem Anastasijai bijusi jau kopš bērnības, kad viņa no ielas paglāba savu pirmo kaķēnu. Gadiem ejot, viņa turpināja palīdzēt uz ielas nonākušajiem pūkaiņiem, līdz nolēma izveidot blogu Cat Care Community. Sāku lasīt Facebookā visāda ziņas par kaķiem, padomāju, ka vajag izdomāt kaut ko pozitīvo, lai cilvēki ne tikai lasa visādas negatīvas ziņas par dzīvniekiem, bet arī pozitīvas, tāpēc arī uzsāku blogu. Un mēs joprojām rakstam ne tikai par kaķu glābšanu un par kaķiem, kuri meklē mājas, bet arī par visādām ziņām, kas notiek kaķu pasaulē. Tomēr aktīvai rīcībai, proti palīdzēt ielu kaķiem meklēt mājas, Anastasija pamudinājusi vēlme pēc otra kaķa. Vispirms es tikai rakstīju un palīdzēju tā tieši savu internetu, bet pēc tam, kad jau uzzināju cilvēkus, kuri ar to arī ņēmās, un tad mums, tā kā es saku, ir tāds Facebooka klubiņš, man liekas, ar no tiem cilvēkiem, kuri palīdz kaķīšiem. Un tā pamazam viss sākās. Bloks, ar kura palīdzību Anastasija sākotnēji palīdzēja meklēt mājas ielu kaķiem, ar laiku pārtapa biedrībā ar tādu pašu nosaukumu – Cat Care Community, kas šobrīd ne tikai glāb ielu kaķus, bet arī būvē kaķu mājiņas. Rudens perioda, kad jau bija reģistrēta biedrība mums, man piedāvāja savākt līdzekļus vienai kaču mājiņai. Un es saku meklēt meistaru pati, saku meklēt materiālus. Un kaut kā tieši tā es piesaistījos tajā procesā, man patīka. Anastasija atklāja, ka glābjot kaķus, kuri palikuši bez mājām, nereti ir emocionāli grūti. Vispilgtāk viņas atmiņā palikusi kāda kaķenīte, kura par mata tiesu izglābās no nāves. Viņa bija krampi, un tas bija šausmīgi, jo viņa pa naktī kliedza, un mēs reāli nezinājām, ko ar viņu darīt. Un pa naktī mēs viņu vēdam uz veterināru klīnīku, kur viņu principā izglābā. Šobrīd Anastasija nevarētu savu ikdienu iedomāties ne bez palīdzēšanas ielu kaķiem, ne bez saviem pūkainajiem draugiem, runčiem Sebastiana un Mikija, un kaķenītis vārdā Teči. Tas ir reāli prieks. Tu zini, ka tevi visu laiku kāds gaidā mājās. Un kā jau ir tā kā zināms, ka kaķi viņi palīdz cilvēku veselībai arī, kad tu jūties netik labi, tad kaķis atnāk pie tevis, viņš murā. Un tas palīdz tev dabūt jaunus spēkus. Tas arī šonedēļ ir viss. Lai jaunus spēkus palīdz dot ne tikai mīlulis jums blakus, bet arī pavasara notikumi, kas iepriecina sirdi. Tiekamies jau atkal pēc nedēļas. Atā!